Senhorita? Já? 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 Šajā spēlē rezultāts pirmajā laukumā futbola klubs Dinamo Rīga 0-1. Итак, на первом поле команда Аякс открывает результат, и результат становится 0-1. Я на все свои. Даже не шелохнулся.
самый конец результата. А, почему? Тюша! Тю! Возьми! Все равно ничего не делает. Ajax Tallinna pirmajā laukumā gūs otros vārtus. Rezultāts futbolklubs Dinamo Rīga Ajax Tallinna 0-2. Итак, команда Ajax Tallinna на первом поле забивает свой второй гол. И теперь результат 0-2 в пользу Ajax. 0-2 так в пользу Аякса не бывает. 0-2 в пользу Аякса. Ничего страшного. Paulaini būs savus pirmos vārtus šajā spēlē. Rezultāts 1-0. Paulaini! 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 Jās kaut kas notika. Nezinu, ko arī saprast, kāpēc uzrubās kaut kā. Olaine! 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 Я тебе хочу сказать. Ничего себе, она там... Thank you.
Pirmajā laukumā ir beidzies pirmais puslaiks. Un rezultāts ir 2-0 Ajax komandas labā. На первом поле закончился первый тайм с результатом 2-0 в пользу команды Ajax Tallinn. Atsācies otrais puslaiks, spēlē starp AFO Olēni un futbola klubs Meta. Rezultāts 1-0. Pirmajā laukumā rezultāts ir futbola klubs Ajax Tallinna labā 2-0. Thank you.
Ворота. Спасибо.
Ну здорово! Дай... Ой, хорошо! Un tā, pirmajā laukumā ir beigusies spēle starp Dinamo Rīga un Ajax Tallinā. Rezultāts 0-2. Aplausi spēlētājām! Ai, super! Закончилась игра между командами ФК «Динамо Рига» и «Аякс Таллин». Счет 2-0 в пользу «Аякс Таллин». Первая лаукума результат 3-0, а по Олане Лаба. Молодец! Pirmajā laukumā tiksies futbola klubs Iecava un sporta klubs Babīte. Domājies dēļ karte? Kur ir? Un tā,